Re, viss ēters ir te! Milzīgu rezonansu sociālajos tīklos izraisīs ārsta reanimatologa Roberta Furmaņa ieraksts, kurā viņš sveicina Saeimas deputātus un norāda, ka strādā 32 stundas no vietas. Vienā darba vietā strādāt tik ilgas stundas likums neatļauj, un nav noslēpums, ka ārsti vienlaik strādā divās, trīs un pat vairāk vietās. Vai to kāds kontrolē un vai noguruši ārsti neapdraud pacientus? Turpina Vita Anstrate. Vakar ārsti atkal piketēja pie Saeimas par mazajām algām, lielo slodzi un izdegšanu. Komentējot to, kāpēc pats piketā nepiedalās, ārsts reanimatologs Roberts Furmanis vakar Twitterī vērsās pie deputātiem ar tekstu 32 stundas aiz muguras, bet vēl tikpat daudz priekšā. Nu, man personīgi tā nav ikdiena, bet ir situācijas, kad neparedzēta apstākļu dēļ nākās no viena darba braukt uz citu darbu, pēc tam atkal atpakaļ uz citu darbu. Un līdz ar to parasti šīs te stundas nesavācās vienā darba vietā, bet viņas savācās parasti vairākām darba vietām. Dakteris Furmanis ikdienā strādā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Tagad tajā paņēmis dažu nedēļu atvaļinājumu, strādā arī Jūrmalas slimnīcā par anesteziologu un vēl kādā privātā veselības aprūpas iestādē. Kopā reizēm sanāk pēc diennakts dežūras vienā vietā doties uzreiz uz nākamo, lai vairāk nopelnītu. Ja nakts laikā nav darba, tad, protams, ir iespējams pagulēt, bet jebkurā gadījumā tā ir atrašanās darba vietā. Ja es sajūstu savā darbā, kad es nespēju koncentrēties darbam un es nespēju darīt savu darbu, un kad man rīcība var apdraudēt cilvēku dzīvību vai veselību, tad es noteikti atteiktos teikt šo darbu. Jebkurš papildu darbs ir jāsaskaņo ar pamata darba devēju, kurš teorētiski ir līdzatbildīgs par to, vai darbinieks ir atpūties un neapdraud pacientu dzīvību un veselību. Taču realitātē to, cik stundas ārsts nostrādā vienā, otrā un vēl kādā citā darba vietā, neviens nesaskaita. Ko darbinieki dara iepriekšējā dienā vai nākamā dienā vai brīvajā darba laikā? No darba laikā mēs nevaram kontrolēt, nav tādu mehānismu, nav arī tāda regulējuma, kas pieprasītu mums to darīt. Tas ir tāds vispārējs, kad dakteri mēdz no vienas darbvietas uz otru iet, un tas varbūt ir arī individuāla atbildība, cik daudz viņš var uzņemties. Tas esot jautājums par naudu. Ārstu algas aug, taču ar to aizvien nepietiekot. Līdz ar to, kā norāda veselības ministrijā, Latvijas likums ļauj ārstiem, kas ir enerģiskāki un ar lielāku misijas apziņu strādāt vairāk. Piemēram, Vācijā pacientu drošības nolūkos tas ir aizliegts. Ja es esmu strādājusi, es atnāku mājās, un man ir jābūt 11 stundu brīdim, kad es palieku mājās, un tikai tad es drīkstu atkal strādāt, jo, ja es esmu tik piekusus, es varu apdraudēt pacientu. Latvijā tā nav bijis. Latvijā es esmu strādājusi 26 stundas, 30 stundas, 32 stundas, ja? Un neviena nekad tas nav interesējis, cik es stundas es strādāju. Problēmu ministrijā gan apzinoties un norāda, ka plāno arī turpmāk ārstu algas palielināt, lai viņi nerautos vairākos darbos pēc kārtas. Tāpat pārskatīšot slimnīcu tīklu un tur, kur pakalpojumus speciālistu trūkuma dēļ nevar nodrošināt, tos varētu likvidēt. Ir jāsaprot tas, ka cilvēks, kurš ir pārstrādājies, gan viņa reakcija, gan spēja veikt savus pienākumus visaugstākajā līmenī, tomēr ir traucēta. Vaicāts par pacientu drošību un vajadzību uzskaitīt ārstu reāli nostrādātās stundas, Šneiders atbild, ka tas esot plašākas diskusijas jautājums un katra paša atbildība. Vita Anstrate, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.